Labdien, godājumie radio klausītāji! Šodien atkal vakarā raidījums politiku skatuves un aizkulisēs, un šodien mēs ar Juri Lapinski mazliet parunāsim par valdības deklarāciju un citiem notikumiem. Katrā ziņā šobrīd ir tāds brīdis, ka lēnām Latvijai tuvojas jauna valdība, kas turpinās iesākt to, ko darīja savulaik Valdis Dambrovskis, un mēs mazliet par šo tēmu parunāsim. Katrā ziņā mūsu mēģis nav nokritizēt vai kaut ko, teiksim, tādu nomelnot vai kaut ko tādu briesmīgu pateikt, bet galvenais ir tas, ka valdībā ir gan kritizējums, gan labas lietas, lai arī lasot kārtējo valdības deklarācijas, tā teikt, ka summārs šobrīd pie valdības deklarācijas ir diezgan daudz piestrādāts, lai arī šī valdība tiek plānota apmēram uz 9, nu maksimums nepilniem 10 mēnešiem. Jā, tātad šī valdība. Nu, kas, piemēram, tur būtu, teiksim, tāds labāks minēts? Nu, tomēr ir minēts princips, kad tīpaši reģionos varētu būt sociālā uzņēmēja darbība. Tas ir tas, par ko mēs, Arotbiedrības savienība, Latvijas pašvaldības savienība un arī darba devēja daudz ko teikušo, ir tāds vietas Latvijā, kur, ja ir nopietni, teiksim, nodokļi jāmaksā, tad nevar viņus pat gribēdams samaksāt, bet tai pašā liekā reizē, ja mēs izvairamies no nelegālās tās nodarbinātības vai kādas nodokļu nemaksāšanas, tad praktiski sakarā to, ka tur ir maz cilvēku un tam līdzīgi, ir jāvar vienkārši šīs darba vietas tad ciet. Bet varbūt arī tā, kad nav, teiksim, galvenais kādam uzņēmumam šī peļņas gūšana, galvenais ir normāla darba vietas radīšana, algas samaksāšana un visnotaļ vieglas kaut kāds nodokļu režīms, kas būtu potenciāli iespējams, varētu būt pat savā ziņā iespējams pat pa nulēm šie nodokļi. Nu, un tā ir sociālā uzņēmēja darbība, bet viņiem, protams, ir tā atšķirība, ka viņi nav mērķēti uz kaut kādu peļņas gūšanu sev. Nu, lūk, bet algas nodrošināšana. Lūdzu, Juri, tu jau gribi kaut ko piemirst? Nā, nu, jā, tas ir viens moments. Otrs, kas ir, manuprāt, ļoti labi, ir tas, kad ir paredzēts, kad sociālo nevienlīdzību mazinās, tad būs kaut kādi pasākumi mazāk turīgajiem, bet, nu, mana tā pieredze, skatoties uz visiem tiem skaitļiem, kas un kā pie mums Latvijā notiek, es redzu, ka tik tiešām iespējams mazāk turīgai sabiedrības daļai būs arī virkni pretīm nākšanas gājieni, kas, protams, ir pozitīvi un vajadzīgi, bet tā plaisa starp tiem turīgākajiem un nabadzīgākajiem var aizvien vēl pieaugt. Jo sociālās nevienlīdzības mazināšana mēs varam dažādi, teiksim, saprast. No vienas puses tas ir atbalsts mazturīgajiem, bet no otras puses netraucē arī, kā dažām labām liekas, tiem turīgākajiem kļūt vēl turīgākiem, nu, gluži tāpat kā globālajā pasaulē, un kā jau man arī viens kolēģis mīļi teica, Egīli, neaizmirsti, kad kopš Marksa laikiem tur ir vēl kaut kas mainījies, tur ir globālās, teiksim, konkurences, globālās transnacionālās korporācijas, es teicu, protams, neaizmirstīšu, jo viņas jau ir aprakstījis pat tāds, nu, kā saka, nu, politiķis un it kā teorētiķis kā Ļeņins. Ja? Patīk mums vai nepatīk viņam šīs valsts kapitālisma transnacionālās korporācijas tādā pietiekam nopietnā analīzē bez kaut kāda izvērsuma par to, kas tie tādi ir šodienā. Jā, protams, no viņa mērķis, no viņa mērķiem, no viņa skatījuma, protams, jau parādās un, protams, mūsdienās mēs varam palasīt daudz ko vairāk par to. Nākamais, kas reāli šeit tāds ļoti labi ir, tā doma, ka vajag nepārtraukti motivēt, ieinteresēt pašvaldības attīstīt uzņēmēju darbību un jaunas darbvietas. Nu, tas arī tāds ļoti labs princips, un arī viņš, zināmā mērā, pie rīcības plāna tiks tā ieviests, tā kā pietiekam nopietni, un tas nozīmē, ka šī valdība pretendē uz veselu virkni tādām lietām, ko 9 mēnešos līdz galam neatrisinās, bet tikai uzsāks, un arī tas ir labi. Un arī par pedagogu darba samaksas pieaugumu ir runāts, bet tad, kad es arī cēlu to lietu, kad pedagogu arotbiedrība stingri prasa arī 14. Gadā, tad, nu, premjera ministras kandidāte,
tātad Straujums kundze, un esam pārliecināts, ka viņi tiks saimā apstiprināt, teica, ka nu šogad jau neviena grozījuma nebūs. Un tāpēc šāds par jautājums, piemēram, par pedagoga darba minimālo likmi, ko tagad es baidos tagad uzreiz pārieķināt eiro, jo man tas neizdosies, tad mums visu laiku bija šie 295 tagad bija apsolīts, un arī šogad tas ir, bet 310 lati nu nekādīgi nesanāca. Nu, lūk, 15 latu mēnesī pietrūk priekš skolotājiem, lai viņi prasības, kas bija tikai pieticīgas, 30 latus vairāk nekā iepriekšējā gadā, nu, tika noraidītas. Nu, par šiem 15 latiem un par to visu to, ka jābūt šai skalai un grafikam, skaidri redzot skolotājiem, kā viņam kaut kas mainās, līdzekus ekonomikas izaugsmē, nu tas arī tur ir minēts, bet par to, kurā brīdī tas tiek iedarbināts un ar cik lielu pieaugumu tas netiek runāts. Nu redzēt tā, protams arī veselības aprūpē mēs neredzam kaut minimāli, teiksim, šo te finansējumu palielinājumu, tur ir minēts, ka finansiāls palielinājums būs, bet nu tad jā valstī tomēr ir nauda vairāk, tad arī vajadzētu saglabāt arī vismaz tās iekšzemes koproduktu proporcijas, kas veselības aprūpē ir šogad un pagājušajā gadā bijis. Jo, ja mēs paskatāmies, piemēram, 13. Gadu un 14. Gadu, tad mēs redzam, ka veselības aprūpē ir iedota par 25 miljoniem eiro mazāk. Protams, gada vidū vai gada beigās, kad atkal izrādīsies, ka pacienti sastājušies jau tik garās rindās, ka nevar saņemt visus savus plānotos pakalpojums, uz kuriem viņi it kā pēc rindas regulējumu ir cerējuši, tad atkal varbūt kaut ko piešķirs un atkal mazliet tās rindas noplaks, bet nu visi šie ielāpi nav tā politika, kuru mēs gribētu redzēt. Protams, mēs atzīstam arī to, ka medicīnas jomā būtu nepieciešama smalkāka izpēti par to, vai viss tiek izmantots tā, kā vajag. Un tas nav izdarīts līdz galam, un tā izmantošanas iespēja esošai naudai arī, protams, varētu būt labāk, bet tā jau tas ir ar valsts aparātu un valsts uzņēmumiem, iestādēm, ka visām šīm lietām ir jāsako bargi līdzi, tāpat kā ģimenes budžetām, jo pretējā gadījumā mums nekas labs negaida. Juri, varbūt es arī tev pajautāšu, es zinu tavu barasti bargo un kritisko vērtējumu, bet kā tev liekas, vai kaut kas būs labāk, kad ir vēl viena partija šajā valdības koalīcijā, zaļie un zemnieku ar zinām pieredzi, varbūt tu tomēr gaidi kaut kādu pretimnākšanu pensiju indeksācijas jomā, kas ir paredzēta un kur arī, protams, būs, jautājums varbūt ir par kādām lietām, vai pa izdienas pensijām, kas varbūt pienāks kādam cilvēkam, Vai tev liekas, kad kaut kas mainīsies šai valdībā? Nē, Egil, nemainīsies nekas. Redzi, acīm redzot, viss tas cirks, viss tas teātris, tad Dombrovski, kas tik nospēlēts, paskaties, pat Asariņu notecināja. Es domāju, ka tas bija tik uzspēlēts un tā iztaisīts, jo redzi, šo te Zolitūdes traģēdiju izmantoja vienkārši kā iemeslu, pasties, viņš ar cēlu žestu, jo... Lasot ekonomistu rakstus par to, nu kas tad nu mums būs? Nu, tas eiro ir ieviests. Jā, redz, mūs tagad mierin. Nekāds sevišķi cenu celšanās, redziet, nav vērojami, nekas sevišķi nav noticis. Nu, jautājums, nu, kādēļ, lai tās cenas tā uzreiz celtos, tās cenas tā uz... Man, piemēram, viena baterija pa 50 eiro centiem dažu dienu laikā uzlec gaisā. Pats esam pa to liecinieki. Nu, labi, nu tās ir sīkas vienības, bet redzi, tā eiro ieviešana, visa tā reklāma, visa tas cirka, teātris, tas viss prasīja arī līdzekļus uzņēmumiem. Paskaties, vēl daudzas cenas es te internetē ieraudzīju klūpu virsū tirgotājiem, ka viņi redzi tie mazie papīriņi, kas tur uzlīmēti virsū, kur bija cena latos, un redzi, nav pat vēl uzrādīts eiro. Kā tad var pārdot? Nu, rāk, ka liks sodus virsū un vispār jo. Nu, bet tās ir visi pupu miz. Mazos zagļus ķeram. Un liekam cietumā un lielos ceļam godā un augstos amatos, vai ne? Redz. Bet atkal nav runa par to, runa ir vienkārši par to, ka šie te līdzekļi, kas tika iztērēti, protams, uz kaut kā rēķina apakaļ ir jādabo. Nu, uz kā rēķina, tu domā, viņš dabūs apakaļ?
Es domāju, ka tikai nu, uz mūsu, uz patērētāju viedokli rēķinu. Protams, bet viņi tur izdala īstenībā tikai 1 miljonu, ar mazliet trusku vairāk, varbūt, ņemot vērā to kapacitāti, kas viņiem ir valsts, televīzija, rādija un tamlīdzīgi, bet principā 1 miljons, tā, protams, ir liela nauda. Nē, Egil, kāpēc... tas nav viss. Tu saproti, visiem, nu izņemot vienīgi varbūt kaut ko iegūst. Bet iedomājies, cik viņiem būtu jātērē, ja būtu bijis referendums par vai pret eiro ieviešanu? Nu, tava audībai būtu, būtu vairāk var... jātērē, protams, vismaz 2-3 miljoni, ne, vēl vairāk, vai ne? Jā. Vēl tagad cilvēki pārsvarā uzskata, ka viņiem šī maiņa nebija obligāta. Jā, tu zini, nu, es, protams, nevaru skatīties uz to riebīgo naudu, man pilnīgi pretīgi, tā kā to arī mans Kalniņš teica, tas ir kaut kas svešs, es viņus saucu pa jevreju jevrikiem, jā, nu, nu, ko man darīt? Nu, nepatīk man, es nevaru saprast, kā tā 50 eiro centu monēta ir lielāka pat pa mūsu latu kabatu velkas zemē, saprot, viņi lielāka pat pa 1 eiro tā 50 centu monēta. Mūsu monēta bija proporcionāla, viņi bija no citu metā. Tā viegli atšķiram uzreiz. Tagad jāpētī katru to kāpēciņu. Būs uzrakstu pat nevar redzēt, tie uzraksti nav normāli iepresēti. Bet atkal runa nav pa šīm te sīkajām detaļām. Runa ir, protams, kā jau es jau te pagājuši reiz izteicos, ja, ka Latvija tagad kā slimnieks guļ, kuram ir pieslēgts sistēmas, un mēs tagad šie te rietumu šie gangsteri, šie banksteri, un kā viņus tur sauc, tie vienkārši savu fizioloģisko šķīdumu mūsu asiņu vietā mums laiž iekšā pie to sistēmu pieslēgto, un mēs jau vairs nesam mēs, jo asiņas mums ir citas. Mūsu, kamēr nemainījās Latvijas bankas oficiālā politika, bet to jau mēs vienmēr varējām teorētiski un praktiski darīt, mainīt protams, paši. Jā, protams. Ja, tikmēr jau nekas būtisks nemainījās, jo jau, mēs jau, Jūri, esam savu tevi redzējuši, cik daudz saimes vēlēšanas te. Jā, un deputātus. Viss paliek pamatā pa vecam. Jā, līnija ģenerālā paliek vecā. Redzi, tu man taisni prasī, vai kas mainīsies? Tad redzi. Lai nemainītu, jo varētu būt, ka pateicoties tam, ka nāks šīs te jaunās vēlēšanas, tad, protams, konkurentiem tie, paskaties, Repšas, Šleser partija, tie tūlīt grauj Vladimirs Reskājs, paskaties, izstājies tur no saskaņas centra un sudrab taisīs jaunu partiju. Visiem vajag argumentus, kā tos bijušos vienotību un pārjos, kas pat laban ir reforma partija, nobīdīts maliņā, lai viņi tiktu pie stūres. Bet šinī gadījumā, ja neiztaisītu šo te lēcienu ar zirdziņu, krieviem foršāks, kā hodkaņom, ne, tad, redzi, būtu vēl viena šmucīga lieta. Varbūt, ka ar Dombrovski visa tā valdība un viss sasmērētos, un Dombrovskis netiktu uz Eiropu, tu zini, Tagad viņam tā taciņa ir tik nolīdzināta, viņa jau uzskat gan rīzoja pa nacionālo varoni. Paskaties, atbrauca, taču pagājuši piekdien atbrauca gan Barozo, gan Van Rompejs. Un pasties, ar kādiem smaidiem muzika tika spēlēta lielajā ģildē, Šimkus spēlēja. Rimšēvits priecājās kā puika, dažādas komplimentas bārstīja šie, viņiem, viņi šiem, gan no viens, gan no otras puses, lai... Tā dzīve ar to eiro mums būtu skanētu tā kā Šimkus klavieru spēle un tā tālāk un tā tālāk. Redzi, tie var cikot atbrauca uzsist uz pleca paplikšanāt, kā viņi šo muļķa tautu tik veikli apšmauca, bez kādas pretestības, bez kādas balsošanas, bez viņu vēlējumu ņemšanas vērā. Paskaties, šodien Rīgas rādio paziņo, redziet, 52% jau atbalsta eiro. Es nezinu, kur viņi ķēruši tādu atbalstu, tās atkal ir šīs krokodilu asars pārvērstas tādā farsā. Jāprot skaitīt balsis. Kā teica Visirjonis, Josifs, Staļins. Arī tiesa. Pareizi skaitīs. Jā.
Viss būs kārtībā. Nu, un redz, tā kā ģenerālās līnijas noliktas, Latvija no šiem te tiek uzskatīta pa piemēru, kā vajag savu tautu krāpt, šmaukt, žmiegt, aptīrīt un nolikt uz ceļiem, lai nepretotos šim te ļaunumam, ko viņi grib ieviest. Es nedomāju, ka visur viņiem ies tik viegli, jo redz, Ukraina parādīja tādas zobas, jo izrādās, ka Eiropas Savienība Ukrainai esot kaut kādu 168 miljārdus dolāru. Es tikai tā nesapratu par ko. Es izlasīju vienkārši. Redzi, un viņi netaisās nemaz dot. Nu, protams, arī mums Latvijā no vienas puses it kā viņi mums dod līdzmaksājums un visu pārju, bet tu redzi, kāda šmuca. Mēs nevaram apgūt šo naudu. Mēs nevaram aprīt. Un kāpēc mēs nevaram aprīt to naudu? Kāpēc mēs nevaram viņu paņemt? Viņi mums nedod nemaz tā. Kas tur pa iemesli gil? Nē, nu, galvenā lieta, ka praktiski uzņēmēja darbībai no šīs naudas ir ļoti maza daļa. Nodarbinātība arī nepārāk nopietna, teiksim, ir atsevišķas programmas. Un tāpēc bieži vien gadās tā, kad tie struktūrālie fondi tiek izmantoti, nu, tā, ka, nu, ir kāds labums tiem, kas organizē, ir tiem, kas kurus apkalpo, paskaidro vēl kaut ko. Bet tāda, teiksim, paliekoša kā investīcijām, piemēram, nav. Protams, ir infrastruktūra, ir kaut kas ceļos ielikts, tas ir labi, ja ir attīrīšanas iekārtās ielikts un tam līdzīgi, vai kaut kas ir mājas siltināšanā ielikts. Es neteiktu viennozīmīgi, ka tas viss ir slikti, bet tu jau pareizi pateici, ka tā ir lielāko ties, tā nauda, ko mēs dabūnam atpakaļ paši no sava ieguldītā, bet ne visi ir arī klāt, protams. Un otrs ir tas moments, ka bieži vien mēs šo naudiņu neprotam izmantot tik efektīvi, kā pašu nopelnīto naudiņu. Bet, Egīle, es gribu pateikt vēl kaut ko klāt. Tad redzi, to naudiņu jau tā nemaz nedod. To naudiņu dod lielākoties tad, ka tu pats jau esi ielicis savu naudu, lielu daļu, ja? Tev tas process jau iet, viss ir nokārtots. Tas ir tikai tāds līdzmaksājums. Jūs sāciet, dariet tad, lai mēs pārliecinātos, ka tā mūsu, tas ir Eiropas nauda, neaizies vējā, ka nu ir kaut kāds pamats jau, ja? Un tad, lai nu tā lieta nenojuktu, protams, tā lieta, kas viņiem ir izdevīgi, tās lietas, kas viņiem nav izdevīgi, tas ir Eiropai visiem pāriem, tās viņi nemaz nefinansē, viņi finansē tikai to, kas viņu intereses balsta. Nu, redz, es tev vēl vien ļoti interesantu lietu gribu pateikt. Ir jau daudz lietas interesantas pasaulē. Pasties šodien, piemēram, es pa divām lietām gribu parunāt. Jā, tādas, nu, tā kā sīkas valstiņas, Malta un Šveice. Kā tu domā, ko es gribu mūsu klausītājiem darīt, zinām? Nu, pa Šveicu un Maltu. Pa Maltu, man liekas, ka tu gribētu kā pa to pilsonības tirgošanu parunāt, bet vai es... Jā. Jā, tieši tā, ļoti pareizi, ļoti precīzi, paskaties, Eiropas komisijas pārstāvi, tur deputāti, tie protestē burtiski, ka Eiropas Savienības uzturēšanās atļaujas nedrīkst tirgot. Nu, protams. Bet, nu labi, viņi ir apspēlējuši to. Drīkstētu tirgot Eiropas komisija. Jā, tas jā. Gan jā, tas gan jā, bet tu redzi, bet šitie sarunājuši kaut kādu britu firmu tur, juristu, advokātu, tie cer vismaz kādus 10 miljonus nopelnīt uz šito te visu tirgošanas procesu, nu, Maltai pašai tiktu skaidrā naudā kādi 30 miljoni, nu, bet Eiropa jūtās atkal, tā teikt, apdalīta, ka šīs... Ne, no apkrāpta, no tas taču ir smieklīgi, nu, Redzi, ja viņi dāvātu uzturēšanās atļaujas tikai Maltā, tad jau varētu zināmā mērā teikt, nu labi, nu tā ir jūsu darīšana, bet viņi tagad jūtas Eiropas Savienības pilsoņi un tā vec status viņiem ir. Un viņi saka, bet kāpēc pie mums jūs jau varat braukt arī uz Latviju, Franciju, Lielbritāniju, Dāniju, Spāniju, Itāliju un tā tālāk. Un tad tie pārējie sāk rosīties un domāt, vai nav tāpat kā ar tiem latviešiem, kuri te nezin, ko grib nopirkt, nezin, ko grib pārdot.
Nu, redz, latvieši tā latvieši, latvieši paskaties jau pasteigušies, vai ne, pa kapēkam. Viņiem uzkāpis ir tas rādītājs 650 tūkstoši viņi prasa. Nu, protams, tur varot braukt pa to naudu vēl tur bērni un sieva un vēl kas, ne? Nu, viņi izgudrojuši ļoti daudz visādi šķēršļus. Un pats galvenais, ka visu to ierosinātāja šīs te ir darba partija, par kuru iepriekšējās vēlē cilvēki it kā uzticējās un novēlēja. Un, bet tā kā to darba partija tur tā nu, atstūma nost atkal citi ja, no tās cilvēks. Bet kā tad viņi var pieņemt lēmumu valdībā? Nu tad šie atriebības dēļ, nē, viņi, tas nav lēmums valdībā. Viņi taisīs arī tur kaut kādu balsošanu, kaut ko tādu, lai viņi kopējiem spēkiem varētu šo lietu realizēt. Bet ja teiksim, cilvēki ir izplānojuši, kā viņi liekas tādu labu pasākumu pārdot uzturēšanās atļaujas visā Eiropas Savienībā un tad kaut kādi citi atstum viņus un tad nu, viņi no pie tā labuma dalīšanas paši savā valstī netiks. Nu, kā tad tu domā? Nu? Jā, nu tas nav viņiem patīkam. Jā, nu redzi, katrā ziņā Eiropas komisiju un tie tur stipri sāk protestēt, kaut gan viņiem ir arī savi lobī un viņi cenšas visiem spēkiem, nu, tirgoties ar šo te lietu, bet viņi saprot, Eiropa saprot, ka tās ir atkal briesmas, jo visi tās pārējās lietas negatīvās, kas ir saistītas ar šo te uzturēšanās atļauju došanu. Paskaties, Kamerons, tas jau burtiski saka, tūlī taisīsim referendumu, visus šitos te nešpatnos iebraucējus vajag triekt ārā. Kas te viņiem strādās? Strādās viņiem. Neuztraucies. Viņiem skaitīsies tie visi tie labie mīļie migranti no Britu sadraudzības, jā, zemē. No, arī pa... tiesa, bet ne tikai tie. Tu redzi, strādās jau vienīgais tagad tie, kas te iebraucēja no Latvijas, tie ir un citām tām Polijas un Lietuvas it kā trešām arī. Valstīm, ja, faktiski tās ir Eiropas trešās valsts, ja, tās jau nav pirmās, ja pat otrās klases, ne. Tad redzi, no šīm valstīm, protams, tie cilvēciņi ir strādā, ir ar mieru strādāt pa stipri zemāku algu. Paskaties, tas pats Zviedrijā bija tas skandals par to celtniecības firmu, atceries? Bija. Jā, bija, nu, nekādīgi viņi izkonkurēja tos vietējos, un vietie palika bez darba, tāpēc, ka šie Latvieši bija ar mieru, Latvijas firma bija ar mieru strādāt pa zemāku samaksu. Lētāk, nu, tam uzņēmējiem, tam, kas to darbu izpildīja, galīgi vienalga, vai tur balts vai melns, vai dzeltens vai sarkans strādā, ka tikai viņam vairāk naudu būtu. Redz šīs pašas kapitālismu grimases. Vai tad nebija kaut kur rakstīts par to brīvo darba spēka kustību kaut kur? Klausies. Kaut kas bija tāds bija, redz, rakstīts jau ir, un redz, tā ar viņi protestē, ka tas ierobežo šo te brīvo kustību, brīvo darba spēku kustību. Tā, par sociālo dempingu. Godīgi runājot, tu jau pareizi kritizē daudz ko, bet es šeit gribu pateikt vienu, kad īstenībā jau Latvijas darbinieki arī negribētu, lai sabrauc no kādām, piemēram, nu, varbūt pavisam labi cilvēki masveidā, no Malaizijas, no citām valstīm, un saka, bet mēs taču esam lētāki. Mēs esam gatavi vienā istabā būt 12 cilvēki, nevis tā kā Jūris varbūt viens vai var būt ar kādu jauku meiteni ja, kopā, nu, saproti, nu, kā tas ir. A tur uzreiz 12 darbinieki, strādnieki. Varam padomāt, cik dzīvokli var strādniekus izmitināt, ja? Un tad mēs sakam, ka mums tas nepatīk. Un arī esam pret. Tā ir, Jori. Nu, ir, jā. Nu, redz, katrā ziņā Malta jau nu tagad, tā teikt, lielu kloķi grib ielikt visai tai Eiropai, un atkal, jo pats saproti, nu, viņiem arī finanses grūtības sakarā ar visu šo krīzi, un viņi uzskata, ka tas ir viņiem labākais risinājums, un viņi, nu, redzēs, tas jau nav no mums atkarīgs, ja viņus varēs piespiest iesūdzēt atkal kādā tiesā atrast juristu kādu āķi, ar ko viņus, tā teikt, atvilkt no šī pasākuma. Bet tā juristu kampaņa jau arī varētu būt pīri, teiksim tādu, visus tos likumus jau zini kā,
Bet var jau atkal no otras puses mēģināt gluži kā oderi uz otru pusi izgriezt. Nu jā. Nu labi, tas bija viens, pa ko es gribēju, pa šo maltu. Tas ir, tu zini, nepatīkams gājiens. Mums varētu būt patīkams, jo ja Eiropa sāks protestēt, tad arī mums var būt neies tik viegli ar šīm te uzturēšanās atļaujām, jo kā tu redzi, Malta ir daudz labākā situācijā, viņiem nav šī te okupantu vārza, viņiem nav bijusi okupācija, viņiem nu kolonija, nu faktiski tas bija protektorāts, bet tie, kas tur tie vieti iedzīvotāji, tie vietie pilsoņi, tādi viņi ir un viņiem nepastāv tā problēma, kāda mums sākās šī 4. Gada 17. Jūnijā, pat ātrāk 5. Oktobrī 39. Gadā jau, ka iebrauc iekšā pirmās sarkanās armijas šie 135 tūkstoši līdz zobiem braņoti desantniem. Bet pirms tam jau 39. Gadā bija bāzīts. Ne, nu es taču saku, ka 39. Gada 5. Oktobrī jau tajās bāzēs 135 tūkstoši desantnieki izvietoja līdz 17. Jūnijam. Un 17. Jūnijā tikai iebrauc tāds īsts atbalsts, vai ne? Riktīga vārza. Redzi, un viņiem nav gājuši pāri tie kari, kā mums te, un viņiem nav šie sveštautieši tādā skaitā, nu, tādā laikā, proporcijā. Maltā jau kādreiz gāja, krusneši ir, briti ir, nu jā, nu, protams, Maltas ordenis un kas, vai ne? Bet redzi, viņiem nav šis jautājums tāds. Uz pēdējo gadsimtu vēstu. Jā, jā. Un tāpēc viņi var atļauties arī tādus pekstiņus. Bet mēs to vienkārši nevaram atļauties. Nu, bet es ceru, ka tā Eiropa varbūt ka piebremzēs, jo viņi patiešām jūt, ka tās ziepes briest liels. Nu, bet otrais, ko es gribēju teikt, kā tu domā, komunisms ir laba lieta vai slikta lieta? Redzi, ja paņem to komunistiskās partijas manifestu, tad es jau teiktu, ka slikta lieta, jo tur Marks un Engels raksta par sievu kopību. Nu, vai tā mums nebūtu uzreiz sadzīves konfliktu pieaugums, ja būtu sievu kopība? Es tā pavisam mazliet ironiski un varbūt nenopietni tev atbildu vispirms. Bet, ja mēs saprotam, no kurienes tas nāk no Parīzes komunas un domāšanas, ka ražošanas līdzekļi ir jābūt visas sabiedrības rokā, tad mazs graudiņš patiesības tur ir. Un parasti mums stāst to, ka viss, kas ir valsts rokās, ui, ka tas ir slikti, un viss, kas ir privātās rokās, labi. Nu, tās lietas ir jādozē. Nu, redzi, es gribētu teikt, ka vēl ātrāk pirms Parīzes komūnas viss tas sākās. Tā riktīgi viss tas sākās jau 1776. Gada 1. Maijā. Šis te datums, ko mēs atzīmējam 1. Maijā, kā vispasaules darba ļaužu svētku. Tad Ādams Veishaupts, ja, arī izredzētās tautas pārstāvis, nodibināja iluminātu apvienību. Saprot. Ordenis, teiksim, un tur tie, masonu, ne? Jā, tur, nu, viņš tos masonus savāca zem sava spārna, jo tie bija, redz, masonis sākums jau bija šie brīvmūrnieki, šie te speciālisti, kuri vienkārši turēja savus amatu noslēpumus, un tāpēc viņi, lai viņi arī kaut ko nopelnītu, lai visi nevarētu tā pēkšņi. Jā, protams, vai ne, viņi bija speciālisti, bez viņiem nevarēja iztikt, ja nevar bez viņiem iztikt, tad, nu, protams, ir jāmaksā kārtīgi, jā, jo viņš ir īsts speciālists, un kāpēc viņam pārstrādāties, ka viņš to pašu naudu var nopelnīt ar daudz mazākiem spēkiem, izmantojot savu zināšanas galvu, tas ir ļoti labi. Ne? Un redzi, viņi tos pievilka, Mocartu ieskaitot un daudzus citus izcilus gudrs dīžs cilvēks ievilka tā paaugstinot savu reputāciju. Ne? Bet, nu, ko nu mēs te mocīsimies, es tev kurā valstī, tu domā, tagad drīz būs komunisms. Nu, taču ne Izrēlā. Izrēlā, zini, nezinu, kā tur domāju, ka tur arī būs, bet komunisms būs Šveicē. Šveice. Baņķieriem būs savs komunisms. Nē, nē, tautai būs komunisms. Redz, man jau ar pret komunismu nekādu iebildumu nav.
tikai ja tas komunisms būtu priekš mums visiem. Atceries padomi laikos, ka no centrāla komitejas tribīnas ģenerāls sekretārs, vai tas bija Brežņevs vai Hruščovs, atceries teica, mi būģem žiķi pri komunizmi. Hruščovs, Brežņevs tāds muļķības nerunāja. Arī runāja, arī runāja. Viņš teica, ka ekonomikai jābūt ekonomiskai, jābūt apaļai. Bet arī teica, bet tu saproti, te jau tas stāsts, ka tie nabaga cilvēciņi domāja, ka visi mēs dzīvosim tie komunismā. Bet komunismā jau dzīvoja šī partijas centrāla komiteja, politbirojas, visi tie, visa atkal šī dieva izredzēto kliķe, ja, kuri stāvēja tur priekšā praktiski visas tās bagātības bija salopiši. Viņi varēja dzīvot pēc principa katram pēc spējām, ne katram pēc vajadzības un no katra pēc spējām. Tad redzi, Šveicē ļoti vienkārši, es varbūt to rakstu, kad es pārtulkošu, es arī nolasīšu visu ļoti smalku un precīzi, es tikai tagad tev gribēju teikt, ka... Deutschsprache, vai? Nē, krieviski viņš ir pārtulkots jau. Var cekot, Šveicē ļoti drīz ir jau savākti, burtiski nedēļas laikā savāca nepieciešamos tur, cik tur 14 tūkstoši parakstu savāca jau nedēļas laikā. Tas jau bija novembrī kaut kad, un tagad ir pāri pa 100 tūkstošiem, 200 tūkstošiem, cik. Un šveicieši grib dzīvot komunismā. Un tu zini, ko tas nozīmē reālais komunisms? Nē, katram šveicietim valdība izmaksās 2000 eiro, 2500 šveicis frankus. Katru mēnesi, katram Šveices pilsonim. Redzi, ir viena lieta, ka viņi gan pilsonībā neņem tā, tāpat kā Kuveitā. Pat atceries, es stāstīju, ka Kuveitā Angls, kurš strādāja pa policijas priekšnieku, viņš nevar dabūt Kuveitas pilsonību. Tur ir stingri noteikumi. Tur nav tā kā pie mums visi okupanti, kolonizātori un visi, kas mums tie ir, visiem tagad visi nepilsoņi saucamie, tie prasa gan rīz vai piespied kārtā, apelē pie šīm te cilvēku tiesībām un tā tālāk. Un redzi, viņiem ir savs karoks, sava valsts un savi likumi, un viņi visu izšķir referendumā. Tie cilvēki ir izglītoti, masa informācijas līdzekļi viņiem paziņo skaidru valodu runā, un izrādās, katram pieaugušam tātad mēnesī maksās 2000 eiro. Bērnam 650 eiro, nu viņam tās vajadzības ir mazliet mazākas. Nākošais, kur to naudu dabūt? Naudas viņiem ir, ka viņi nezin, kur to naudu likt pat, vai ne? Bet viņi ir uztaisījuši ļoti vienkārši. Viņi atbrīvos visu tātad no tiem 200 miljārdiem, kas viņiem būtu gadā jāizmanto šai apmaksāšanai. Viņi saka, redziet, tagad jau tāpatās šī sociālā nodrošināšanas sistēma viņiem jau izmaksā 70 miljārdus gadā. 70 miljārdus gadā Šveicē tērē. Tas ir pensijām, kaut kādiem pabalstiem, kādiem tur vēl citiem. Un saproti, visa tā varza, visi tie liekie birokrāti, kas tur sēž, kuri nebūtu it kā vajadzīgi, ja būtu vienkāršot nodokļu sistēmu. Viņi vienkārši, redz, tagad mums ir 21% PVN, pievienotās vērtības nodoklis. Kā tu domā, kas notiktos, ja uzliktu 50%? Nu, es varu pateikt, ka ēna ekonomika un kontrabanda un nelegāla tirdzniecība pieaug. Nezinu, vai pieaugtu. Nezinu. Egil, paklausies. Ja tev būtu 2000 eiro, tu bāstu savu degu un tu riskētu, lai tevi, ja noķers, iztrieks no šīs paradīzes, no šī komunisma māra. Jau ne, bet tu jau man jautāji, nesacīdams to jauko ziņu, ka man tagad būs 2000 eiro. Un tad jau es varētu atļauties. Nu, bet pagaidu, es taču to teicu. Tu redzi, šādu līdzīgu eksperimentu bija jau Namībijā bija uztaisījuši. Namībijā viena ciemata iedzīvotājiem, apmēram 1000 iedzīvotājiem, tur vienu gadu kaut kāda labdarības organizācija katram tam Namībietim deva 9 eiro. Tas ir viņas 100 vietējās vienības naudas zīmes, kaut kāda ar tur vai centi vai pensi vai kādi. Un lūk, tu saproti, pirmajā mēnesī notika kaut kas, nu kas parasti notiek, kā tu domā? Iepirkšanā, šopings. Šopings, jā, un visi metās un, nu, uz dzeršanu. Dzēra, nu tos 9 eiro, kad nodzēra, protams, viņiem ir stipri lētāks tur tas dzeramais vai nekādu ļergu, kāds nomira, kādam slikti palikās, bet tu saprot, notika brīnums. Pēkšņi, jau otrā, trešā mēnesī, tie, kas bija gudrāk un prātīgāk, tie to naudiņu izmantoja, lai sāktu kaut kādu savu šefti, savu uzņēmēju darbību.
Viens tur uztaisīs ķieģeļu cepli, ja? Saprot, apriek viņiem liela nauda, mums liekas, ka 9 eiro tas ir sīk vienība, bet priek viņiem, kur viņiem saulīt staigā pa zemstirs apģērbs, nav vajadzīgs mājas apkur, siltums nav vajadzīgs, ja? Ēdiens tur pasties banāni, apelsini, mandarīni, kas tur karājas kokos, kokos rieks, ja? Nu, viņiem cits problēmas. Ja? Un lūk, tu zini, pārvērtās līdz nepazīšanai. Cilvēki to naudiņu izmantoja derīgi. Un to saproti, pamats, kā dēļ šādu te Šveicē viņi grib taisīt to referendumu. Tagad tev, tu vari strādāt, vari nestrādāt. Ja tu gribi vairāk, protams, tu strādā, bet tu vari nodarboties ar to, kas tev patīk. Tu esi brīvs cilvēks. Ja? Vai tev vairs nav jātrīc. Svarīgākais brīvs cilvēks, brīvs laiks. Jā, tieši tā. Bērnus var audzināt, bērnus mācīt, bērnus pieskatīt un saprot, pavisam cita atdeve, pavisam cita ražība, ka tu dari to, kas tev patīk, nevis to, ka tev redz rīt nav ko ēst, tev jāskrien, tev jādomā, vai pašam adoties, nu, kā tām čakīles meitenēm, vai vēl kādam, jeb jāiet kaut ko nozakt, jo citādi, ka rīt nebūs ko ēst. Tas viņam ir garantēts. Un tagad viņš var skoloties, viņš var attīstīties, viņš var nodarboties ar mākslu, zināšanas krāt, viņš var palīdzēt citiem un tā tālāk. Un tu saproti, tas ekonomiskais efekts no visa tā, protams, tie 50%, ko es tev teicu, tā PVN, kas tiek pieliks klāt, tas ir, tu zini, liela lieta, jo... Ja tik daudz, teiksim, puse no tās preces jādod valstī, valsts iekasēs, nevajadzēs valsts ieņēmumu dienestam skriet katram tur pakaļ rakstīt visādas vēstules vai ko, tiem lieliem veikalniekiem, tā arī ļoti izdevīga lieta. Tu saproti, kā pieaugs tirdzniecības apjoms, ka cilvēkiem tāda nauda uz rokām. Nu, pirmajā brīdī skries, ķers, arī bija eksperiments. Špitsbergenā padomju vāra nu, cilvēki kopā Norvēģiem uztaisīja tur padomju cilvēki brauca algotu darbu strādātie Špitsbergenā speciālistu un kas tur nu saprot, pirmajā tūrē visi ķēra tikuši ieraudzīja šīs nu tad bija te modi atceries cigaretes ar filtru, mums te tādas nebija, mums bija prīma un tina kazas kāju un vēl kaut kāda ķēra grāba tās cigaretes, nu bet, nu nopērk divus blokus, trīs, kā pie bada, nu bet, kad rītā tu var aiziet un atkal dabūt tik, cik gribi, nu neviens vairāk pa to paciņu cigaretes, tā teikt, nepirku neturēja kabatā. Tad sāk apiekt, ka tomēr labāk to naudu izmantot kaut kam derīgam, nekā skriet, ķert, grābt, pirkt. Un tur atkal lielā mērā pierādījās tas, ka ja cilvēks nestrādā tikai dēļ vēdera, lai to, lai viņš nožēlojumi eksistētu, viņš kļūst pavisam pa citu cilvēku. Tāpēc jau viens no sabiedrības mērķiem ir, par ko šīs sarunas sākumā man jau gribējās teikt, Brīvais laiks ir sabiedrības bagātība, un tā nav trula frāze. Protams, tas nozīmē arī drusciņu kultūras, jo tu teici, ka bija cilvēki, kas nodzērās. Bija cilvēki, kas varbūt nespēja atiet mūsdienās, tā teiksim, tad no datora vai es viņam naudiņu samaksātu. Ja es saku godīgi. Jā. Atrastos kaut kādas arī tādas atkarības, bet principā, Sabiedrības brīvais laiks katram cilvēkam, tā ir bagātība, ko viņš var tiešām izmantot, dot viņam šo iespēju. Lai ja nebūtu jāpārtraukt, jāatzinās pēc tās kapeiciņas, pēc tās santīmiņa, pēc tā eurocentiņa. Jā, ko tu rīt ēdīsi, ko tu rīt ģērbsi mugurā kājās un tā tālāk, vai ne? Un redzi, šajā situācijā viņi ir sarēķinājuši un tie paši kapitālisti, tie paši lielveikali īpašnieki, tur ir vairāk tie vīri, kas visu to lietu bīda un regulē. Viņi skaita, ka tas būs tāda attīstība, tāds blieziens, tādi panākumi, kādi nav bijuši līdz šim nevienā citā valstī. Saprot, cik jocīgi. Cilvēki mainās un saprot, noziedzība strauji samazinās, obligāti. Prostitūcija arī samazinās, tev nav jāatdodās pa naudu tai meitenei. Viņai ir 2000 eiro pamatā. Nu, kāpēc viņai tur iet savu miesu pārdot, ja viņai pietiek un pārpaliek normālai dzīvei?
pa 2000 eiro, tas ir skaiti, tas ir 1400 latu, latu, ja, pie tādas naudas, nu, mēs jau pārunājam, iesi tur kaut kādu kontrabandu, zakts, visādas muļķības darīt, priekš kam? Nu, absolūtais vairākums, nē, bet atradīsies, kam liksies, ka viņam vajag vēl vairāk. Nē, Egil, redzi, šveiciešiem, viņi ir tik Vienīgi, tālu. Vienīgi, ja nu teica, ka viņam pēc tam atņem to pilsonību. Tad... Jā, jā, sataisa ziepes, viss, paliecies ar gar degunu. Tātad tu riskē ar daudz, daudz ko vairāk, nekā šim te muļķībam nodarbojoties. Neviens tev neliedz strādāt. Tu vari strādāt, tu vari taisīt labākos pasaulē pulksteņus, magnetfons, automobiļus un vēl visu visādas brīnums. Taisi, ko gribi, organizē. Jā, protams, viss tas paliekas. Protams, tie, kas ražo, tie, kas pelna tur miljons, tie, protams, arī maksā vēl papildus nodokļus. Bet... No katras preces 50% PVN sklāt. Sevišķi liela starpība, es domāju, ka tas nav. Tas ir mazliet vairāk nekā pat laika, pat laban aiziet PVN-ā. Vēl piesviests viens tāds klāt, 42% jau redz. Un viss. Un caur to viņi i apgrozību iekustina, visi tie procesi pavisam citā tempā aiziet, ir atkal nauda, ko atkal ielikt iekšā un atkal maksāt. Un tie cilvēciņi sāk prātīgi apieties ar savu naudu, ar tām mantām, ar visu. Tā kā tas ir liels sols. Redzēju, PVN ir viens no tiem nodokļiem, ko valdība ārkārtīgi sargā, jo tas ir ļoti, ļoti, ļoti viegli salīdzinot ar citiem iekasējums. Protams, arī PVN var apiet, un ir vesels virkni PVN schēmas, bet salīdzinot ar citiem nodokļiem, viņš ir daudz iekasējamāks. Arī ties, un redzi, un pie tam ir sevišķi no lielajiem, ja, piemēram, lielveikalā, nu neko tu nevar nošmaukt. Tur ir visi tie papīri redzami, nauda ienāk. Ja nu vienīgi ar kompjūteri kaut kas sataisīts, nu es tā negribu izteikties. Egil, es domāju, ka nē. Es domāju, ka nē. Pie jo, šādas sistēmas, kā tu teikt, tas bēdīgi beigtos. Jā, bēdīgi beigtos, ja viņš pazaudē visu un tiek no šīs paradīzes faktiski izdzīts ārā. Ja? Ellē. Ellē, jā. Nu, tad priekš kam tas vajadzīgs, vai ne? Un cilvēki, un tik populāra tā ideja pat laban, un pat laban viņi to realizē, tas referendums būs ļoti, ļoti drīz jau šajā pavasarī. Tomēr būs baņķieru komunisms, nu? Jā, būs viņiem... Riktīgs komunisms. Jā, jā. Redzi, te, tu nu, mazliet nepatik parunāji. Tev. Man patīk ļoti interesanti, un Dievs dod, lai kādam arī izdodas to labo ideju par brīvo laiku, kā sabiedrības bagātību realizēt un dot cilvēkiem iespēju normāli dzīvot, normāli justies, jo mums jau zināmā mērā tas progresa mērķis, kam dēļ mums. Ja? Padomā, iet civilizāciju uz priekšu, ir zinātnis, tehniskais progress, Un nepātraukt mūs ieliek kaut kādās nabadzības ķēdēs. Kāpēc? Nav nekāda pamata patiesībā, ja nu vienīgi kaut kāda pārmērība mankārīga, pārmērīga negausī. Bet tagad, balstoties uz to, ko tu teici, gribu mazliet parunāt par to. Nu šodien arī, kad mēs runājam par to valdības deklarāciju, mēs runājam arī par to, ka ir nepieciešams tomēr pie mums atcerēties, ka neapliekamais minimums, vēl kāds iedzīvotāji ienākuma nodoklis, varbūt arī valsts sociālās apdrošināšanas obligātās iemaksas, ko krīzes laikā darbiniekiem pacēl, būtu tā kā mazināms. Un valdības deklarācijā no otras puses ir teicis, jā, kaut kādā mērā mēs to darīsim, pie tā, kas jau nolēmts pieturēsimies, bet mēģināsim to un nākamos lielos iegūmus, piemēram, iedzīvotāji ienākuma nodoklī, gūt no patēriņa, un nekustāmā īpašuma nodokļa paaugstināšanas. Un es tad sāku domāt, nu, kam tad tas lielākais labums, Juri, padomā, ja patēriņam nekustāmam īpašumam palielina, bet darba spēkam samazina. Varētu likties, ka darbinieki briesmīgi ir ieguvuši, bet īstenībā darba spēka nodoklis ir investoram, jo viņš zemāks, jo viņam labāk. Ja? Bet kas tad būs, Ar to bezdarbnieku, pensionāru, bērnu, invalīdu, tad tam nebūs tā kompensācija vai būs arī kaut kāda simboliska. Nu, tāpēc mēs esam ļoti tā piesardzīgi un ar nekustāmo īpašumu jau var
pirms krīzes mums tāds vismaz ēkām nebija nodoklis tagad, nu ir ieviests, ja? Un šobrīd tas tiek atdot zināmā mērā paldies divām pašvaldībām, ka viņas tagad to visu var noteikt, bet arī pašvaldības var būt dažādas. Bet man visvairāk bailes ir, ka vienā brīdī mēs neuzinām, ka lūk, teiksim, tādai lietai kā siltumam, tādai lietai kā ūdenim, tādai lietai kā medikamentiem, tādai lietai kā bērnu pārtikai, grāmatām, žurnāliem, pēkšņi nepaceļās nodokļu. Tad jau man labāk daudz patīk tā, ko tu teici par to Šveici un to Šveicis baņķieru komunismu, ka tas ir daudz labāks risinājums par šādu. Jā, nu redzi, vienīgais, tā teikt, pat laban, vienīgais, kā mums te saka, pozitīvais elements ir, ka izdevās piebremzēt to elektrības cenas celšanu, jo ja būtu cēlusies elektrības cena... Viņa vēl celsies. Viņa celsies, protams, kur viņa nepaliks, bet tu saproti, lai tā lieta nebūtu tik sāpīga un kopā ar visu, protams, vēl viens jauka lieta, ka redzi, ka mazlietiņ daba arī pa mums ir apžēlojusies, paskaties, nu šodien gan te 9-11 grādi Rīgā un tā tālāk, bet nu kas tas ir salīdzinot ar 25 grādiem? Šur braucot man bija 6, no pa nakti bija 9. Jā. Un redzi, un praktiski līdz 11-12 datumam praktiski mums visu laiku temperatūra bija plusā, izņemot tur tās dažas dienas novembri, atceries, ka tur uzsniegtas sniedziņš pārdienas un viss beidzās. Tātad apkuras rēķina un visi pārie, bet nu, to jau neviens nevarēja paredzēt. Un ja būtu kopā, ir riktīga ziema, mums taču parādos, cik es atceros, pa ko bija tie 50 miljoni, pa siltumu es saprotu, ka parādā kopējs. Jā, bet kopējs. Viņi nokrita samazinājas līdz kādiem 28 miljoniem, ja es nemaldos, ja? Pēc nu, jā, sezonas apkuras. Nu, cilvēki cenšas nomaksāt, ir īpaši pensionāri ļoti godprātīgi. Nu, protams, un ir sevišķi, ja teiksim, tagad sākās tas augstais laiks, ja? Un cilvēki paliek vispār bez apkuras, un ja viņi nesamaksā, tad viņiem tā apkure tiek atslēgta, nu, tā ir ļoti nepatīkam un riebīga lieta. Ne? Tur uzreiz ir saslimšanas, nekāds komforts un viss pārējais. Ne? Un redzi, tāpēc, acīm redzot, nu, izdevās piebremzēt to elektrības cenu, lai nebūtu itas eiro, itas siltuma problēmas, lai nebūtu vienlaicīgi. Lēnām, gan jau mūs pieradinās, un lēnām mums atkal īstā brīdī, tad, kad nu teikt, ka nu mēs vairs nevaram, tad mums viņu piesviedīs. Un arī jau, protams, šis vēlēšana tūms, jo, skaties, nu jau ir janvārs pusē, un pus oktobrī tas ir 9 mēneši palikuši tikai līdz vēlēšanām. Un tiem, kas cer, ka tagad viņi tiks vēlreiz pie šprices, paskaties, visi cer, gan vienotība, gan saskaņas centrs, gan Zatler reforma partija iet uz visiem kompromisiem, kad tikai varētu pie to sili ilgāk noturēties, un arī pašā sākumā tu man uzdevi jautājumu, kā tad nu būs, ko tad tā jaunā premjera, ja viņa tur darīs, nedarīs un kā. Tu saproti, viņi ir atkal latviski, kā lai to pasaka, ka zolot pušķēņi, var sakot, viņi ir tā kā ieliktenis, izvēlēta. Nu, viņa nepretendē, ka viņi Eiropā tiks tur strādāt vai ko. Un tad, ja būs kādi grēki, nu, viņi varēs atšauties, atspēlēties, teikt, ka, nu, redzi, nu, ko tāds budžets tika pieņemts, to ģenerālo līniju mēs jau nevaram mainīt, mēs taču nevaram izmainīt un, budžetu. Un patīk uzreiz. Vai mums nepatīk, jā. Lielā daļā viņai taisnības. Nu, protams, jo jebkuras šīs izmaiņas, tās tikai taisa kreņķus, nepatikšanas, nestabilitāte palielina, arī visa ražošana, paskaties, eksports, mums ir samazinājies pa 1%. Nu, tas arī pievilksies matiem, es domāju, bet nu vienalga, redzi, nekāda progresa nav. Tas, ka mēs esam kaut kā palielinājuši to koproduktu, tas mūsu kritiens tajā krīzes laikā bija tik liels, tad jau cilvēki neapjēdz. Vai tur 5%, vai 10%, vai 25%. Nu, ir krīze, jūs saprotiet, samierināties. Un tad, tā kā tas tika nogāsts tik zemu lejā, tad tagad pacelt. Mēs jau neesam sasnieguši vēl to pirmskrīzes līmeni nevienā sfērā praktiski. Nu, tad tu man atvaino, ja dala ar nulli, tad tas leciens ir bezgalīgs. Saprot? Un no tā mazumiņa, mazlietiņ pieliekot klāt, tas jau ir
panākumus par 10-50%, paskaties. Eiropai, kur faktiski viss ir lielā līmenī, viņiem pa 50% divreiz vairāk palielināt Mercedes izlaidi. Nu, BMW līders, kurš ir praktiski pa kaut kādiem tur gan arī 10% palielinājis šī gada laikā salīdzot ar iepriekšo, gadu ir palielinājusies viņa mašīna pārdošana. Nu, acīm redzot, vai veiksmīgas reklāmas dēļ, vai jaunu tirgu apgūšana, vai nu, BMW ir BMW, tur neko nepadarīs, tāpat kā Mercedes un visas tās zolīdās vācu firmas, Volkswagens un Audi un Porsche un vispārie. Nu redz, bet mums nav tādu, ko mēs varam darīt. Un mums vienkārši visa šī te tā attīstība, visa tā izaugsme, kā mums te saka, tā ir vienkārši ciparu spēle, jo šajā ciparu spēlē lielāko daļu praktiski ieņem visi šie te banksteri. Bankas, kā tu redzi, nopelnījušas 184 miljonus šajos te 11 mēnešos. Un tas tiek ieskaitīts iekšā, ka tas arī ir it kā ražošana būtu. Bet tas taču aizpeld peļņa prom. Protams, tas aiziet prom, bet tas tiek ieskaitīts un caur to tā šķietamība. Tie bagātie paliek vēl bagātāki un nabagie vēl nabagāki. Diemžēl šī sociālā netaisnība, šī ja te sprauga bijuši, pieauga. Latvijas izcelsmes banks, kas guldītu pēc tam kaut kur šeit Latvijas biznesā būtu jā, ražošanai guldītu. Jā, tas būtu labi. Jā. Jā, bet bez tās naudas mēs paliekam, un ja tā tas turpināsies, tad drīz tā kulīta būs tukša. Un ko tad darīsim? Nu, tad gaidīsim, ka mūs piedrukās atkal šitos tērikķis klāt. Zini, priekš mums nepiedrukās. Nē, priekš mums nē. Nu, mums taču ir tik jauka prakse savilpostiņu, nu, mums tad, ir veiksmes jā, stāsts. Jā, tieši tā. Mums ir veiksmes stāsts. Tad taisiet vēl vienu veiksmes stāstu, savelciet jostiņas vēl stingrāk, mugurkaulu, līdz mugurkaulam savelciet. Nu, taču vēl kaut kas paliksies, vai tad jums nepietiek, ko tad jūs gribiet? Priekš kam tev josta, vai tad sprādze nepietiek? Nu, varbūt ar, jā. Nu, diemžēl. Jā, mēs domājam, ka mēs šodien varētu arī mēģināt apaļoties, un es vēl vienīgi no savas puses gribētu pateikt, ka blakus visām šīm humorīgajām tērzēšanas lietām, ko mēs te runājām, mēs arī runājam par minimālā ienākuma līmeņa noteikšanu, kad jābūt mūsdienīgam iztiks minimumam un ka tam jābūt minimālās algas pamatā. Mēs runājam arī par tādām lietām, ka minimālai algai ir jāceļās arī 2015. Gadā. Un ja viņa neceļās 2015. Gadā, tā katrā ziņā mēs algas pieaugumu bremzējam, visi ļoti esam norūpējušies par it kā darba ražīgumu, bet darba ražīgums mums ir 63,4%. Tas bet, ja mēs no Eiropas, jā? No Eiropas, jā, un ja mēs paņemam, piemēram, eirozonas, tagad mēs, kā mēs sakam, smējamies, ka, nu, eirozonas darba samaksa, tad mums ir 30% no eirozonas darba samaksa. Tikai, tas ir jā. Daudz. Tas darba ir, spēka izmaksa mums ir 25,5%. Darba samaksa, redz, ir vēl tik briesmīgi 30%. Jā, tas ir nožēlojami. Jā, bet mums ir 64% no iekšzemes koprodukta kopējā. Aha! Redz, nu, kādas proporcijas izveidojas, ko vajadzētu saukt par disproporcijām. Jā, un tāpēc, ļoti nelabām. Parasti arotbiedrības iebilst saka, nu, ko jūs mums te stāsta? Ka, nu, tagad būs milzīga reforma. Tagad mēs iedzīvotāji ienākumu nodokli samaz. Bet redz, uzliksim jums tur nekustāmā īpašuma augstāk un PVN uzliksim augstāk patēriņam, vēl akcijas uzcelsim, vēl kaut ko tādu. Nu, tad jau tas darbinieks neko būtiski neiegūst. Mūsu interesē pavisam vienkārši lietas, nevis rūpēties nepārtraukt par ārzem investoriem, kas to peļņu izved ārā, bet domāt par to, lai Latvijā cilvēki labāk dzīvotu, lai viņi pelnītu vairāk un vairāk no nopelnītā saņemtu. Jo nevar nepārtraukt mēģināt atrisināt tās problēmas, kas ir Latvijā, kā tu pats teici, starp dažādām, teiksim, iedzīvotāju grupām, mēģinot to atrisināt darbinieku vidū, praktiski. Darbinieku vidū tikai starp darbiniekiem. Ja mēs atradīsim darbiniekus, kas pelna nepamatot daudz, un tu teici arī pa valsts aparātu un viņu uzblīdušo raksturu, jā, bet tā nav tā pamata problēma, tā ir problēma, tā ir jārisina, nenoliedz, bet tā nav pamata problēma. Kā vienmēr parādās, ka ilūk šīs transnacionālās korporācijas, kas tēlo mums lielos darba devējus. Un draugus. Ka mums ir arī virkni tāda darba devēja, kas nekautrējas maksāt minimālo algu uz rokas, pat nemaksājot nodokļus šeit, jā. Ja?
un saka, ka tam darbiniekam vairāk nevajag un paši pelnīt. Bežonīgas nav. Tā kā šī lieta ir jāpārskata. Un tad jau mēs varam daudz ko panākt. Un es domāju, ka mēs varam visi kopā padomāt arī par to, ko Juris teica, par Šveices, teiksim, baņķieru, teiksim, piedāvājumu, ko mēs nosaucām šeit, protams, nosacīt par baņķieru komunismu, ka katram attiecīgi tiek Šveices pilsonim dod 2000 eiro mēnesī, jā, un... bet paceļ gan nodokli pa 50, līdz 50%. Nu, tas ir to ja, PVN, ja, kuru var praktiski 100% iekasēt, burtiski tur daži kompjūteri, daži cilvēki. Es tikai gribu pateikt to, ka Šveici ir briesmīgi bagāta valsts, jo valsts kopējiem izdevumiem viņi tērē tikai 23% no iekšzemes koprodukta. Pie mums ar visu laiku mums samazina to valsts daļu. Mums šogad ir 28,8%. Un jūs saprotiet, ja valsts daļu nepārtraukti samazina, bet sociālā nevienlīdzība mums ir pirmajā vietā Eiropas Savienībā, Jā. Ar ko tas smaržo? Tas smaržo, ka brauks arvien vairāk projām un šī cerība, ka te atbrauks apakaļ un šī valsts kā Latvija ir jau faktiski pārdota un iet uz viņas pilnīgu likvidāciju kā tādu. Redz, bet pamēģināsim... Pamēģināsim šo Latvijas maksātnespēju nepieļaut un pārveidot šo valsti par tādu, kādu mēs vēlētos. Jā, nu tā tad teiksim paldies mūsu mīļiem klausītājiem un klausītājiem par izturību, par pacietību. Rīt būs raidījuma atkārtojums pulkstenis 18. Un uz sadzirdēšanos mūsu nākamajos raidījumos, kad droši vien, ka būs kādi deputāti, kad varbūt, ka valdība jau būs apstiprināta un jau gandrīz izveidota. Un tad redzēsim, tad varēsim parunāt par šīm lietām nopietnāk un precīzāk. Paldies un uz sadzirdēšanos. Thank you.